Es mammai zvanu pirmajai gandrīz par visām dzīves situācijām. Sākot ar skolas gaitām, ka aizstāvēts maģistrs, bakalaurs, tāpat tās arī darbā lielas izmaiņas. Nu jā, nu mammai zvanu, man liekas, par visu. Jaunas izaicinājumus, pabeidu skolu, iepazīstos ar puisi. Tagad zbildināju sievu. Spiezdī mammai. Meitē ir kāda temperatūra vai sāp austiņā un es ļoti satraucos un man vajag to atbalstu. Man vajag, lai mamma pateik, ka viss būs labi, lai mamma iedrošinātu, ka tas viss pāriet. Arī visiem vīriem, lai vai cik liels būtu vīrs, ir reize, kad sāp sirsniņa un mamma ir, man liekas, ka tas cilvēks, kam to var uzzvanīt un papaicāties, piemēram, par kaut kādām lietām. Vienmēr ir jādomā labas domas, jātic saviem spēkiem un ar paceltu galvu tik uz priekšu. Man vienmēr man nomierina, saka, nesatraucies, būs labi, tu pārāk par visu ņem pie sirds, vienkārši atlaid. Viss tas, kas notiek, varbūt citreiz mums pašiem liekas, ka ne par labu mums, ir tieši otrādāk, ir par labu un kad ir jāpriecājas. Viņa ir bijusi tā, kura man saka, ej, tu to vari, dari. Un tev viss izdosies, un šie pavisam vienkāršie vārdi ir arī bijuši tie, kas vienmēr palīdzējuši nenolaist rokas, nenolaist galvu un doties uz priekšu. Tad es biju dumpīgs par kaut ko, viņi tā piegāja, pateic, bet dēls, es tevi tevi mīlu. Un tas bija tieši laikā, jo patiesībā tas ir tas, ko mums vairāk vajag no mammām, tā ir mamma mīlestība. Lai manai mammai un visām pārējām mammām ir ritīgi forši un paklausīgi bērni, tādi kā es, piemēram. Vienmēr saņemt no saviem bērniem atpakaļ kaut kripatiņu tās mīlestības, ko jūs spējat mums bez nosacījumiem dot. Un negaidītos brīžos, lai kāds piezvan, jo tas visiem patīk. Lai viņas zied, lai viņas šajā pavasarī zied. Paldies par jūsu sirds siltumu, gaišumu, rūpēm par to, ka jūs visas mums esat. Es novēlētu, lai jums bērni pasaka, ka viņi jūs mīl. Tas ir, liekas, pats svarīgākais.